Jā. Labrīt. Paldies universitātei par iespēju izteikt atzinību un apliecināt cieņu profesoriem. Šodien es domāju, ka profesors parādīja vēlreiz savu drosmi un taisnīgumu tādā aspektā, kā iesniedzot to savu dzīves gājumu un arī izskaidrojot vai vismaz norādot uz tiem apstākļiem, kur tiešām parādījies pēdējās dienās. Teikšu godīgi, es pat to nebiju pamanījis. Un redziet, tur, kur parādaši kritika, nu, tad daudzam amatpersonam, tai skaitā arī man, kur es esmu apsūdzēts arī kā organizēts grupas vadītais, safabricēt dažādus kriminālu procesus un tā tālāk, tad tiešām nebūtu iespējams strādāt. Un mana izpratne tiešām profesor šodien man ļoti aizkustina viņa šīm uzruna, kur viņš godīgi arī skaidro savu pozīciju. No Latvijas Republikas prokuratūras gribu apliecināt cieņu profesoriem un mēs pievienojamies apsveikumiem un varu arī apgalvot arī no personīgas dzīves. Es kā arī kā tiesnes sāku strādāt un man vienmēr bija uz galda no sākuma tādas zaļas ļoti nelielas grāmatas, tas ir komentāru, tad nomainīja ar biezākām un visu tiesnešu kari un arī prokuroru šobrīd man uz galda stāv trīs jau vairākas reizes papildināt izdevumu komentāriem un es pat nevaru iedomāt, tiesnešiem starp citu katram ir šie komentāri, prokuroram laikam katram nenopērk, bet nevaru iedomāties, kā varētu strādāt, ja nebūtu šo komentāru. Un ja mēs runājam par kriminālu tiesībām, nu es nezinu, kriminālu tiesības vienlīdzības zīme ir krastiņš un Liholai nav citu variantu. Tāpēc, jā, pilnīgi piekrītu dekānei aiziet gadsimts, jo šodien, lai tiešām cilvēks nododas 100% zinātnē, ir ļoti retums un tāda veida cieši. Gan zinātne, gan prakse, gan arī jāsaka kvalitāte. Un būtu forši, ja tiešām parādītu atkal cilvēku, kuri visu savu mūžu vēl tieši zinātnē. Tāpēc milzīgs paldies abiem profesoriem. Mēs arī atnizam nelielas tādas piemiņas dāvanas un ziedas nodosim nodošanai un novēlam augsti turēt savu galvu, nelasīt šos jocīgus komentārus, jo šobrīd interneta pasaule mēs neko vairs nevaram ietekmēt un ziniet, noklausoties, ko profesors mums tikko nolasīja, es padomu, vai nebūtu pamata arī lemt jautājumu par kriminālu procesu uzsākšanu, par masu mēdījos saceltu šo cieņas un goda aizskaršanu, bet labi, kas saka, profesoram pašam ir par to jādoma, bet ja mēs lasam likumu, masu mēdījos, tas tiek izplatīts, nu vai atkal vajag profesoram, lai to visu vēlreiz mazgātu, domāju, kā diez vai, jo es vienmēr esmu teicis tā, neskatoties uz to, kā nobeidzas ties procesu, katrs zin, ko viņš ir darījis. Un tāpat vien, tātad nekas nenotiek. Tāpēc, manuprāt, tiešām profesors skaidri un neparprotami norādīja savu nostāju un arī deva iespējas katram vērtēt. Un, manuprāt, tā ir milzīga drosme. Novēl stipru veselību. Un labprāt saņemšiem arī vēl, ja būs grāmatas vai publikācijas, jo nekā cita nav. Paldies!